Sveicināti Delfi TV skatītāji! Ētra ir raidījums Kāpēc? Tieši šajās minūtēs ir jāsākas Saeimas sēdei, kurā deputātiem būs jābalso par Evikas Siliņas valdības apstiprināšanu. Un mans viesis tiešajā ētrā ir Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Ko prezidents saka par valdības sastādīšanas procesu, kā vērtē ministrus un ko var pateikt arī par diviem mēnešiem, sava darba atbildīgajā amatā. Tūlīt to visu mēģināsim noskaidrot, bet sākumā neliels ieskats Rinkeviča biogrāfijā. Edgars Rinkevičs valsts prezidenta amatā stājās 8. jūlijā. Pirms tam 11 gadus darbojies ārlietu ministra amatā, un Latvijas neatkarības vēsture ir visilgāk amatā esošais ārlietu ministrs. Rinkeviča pirmā darba pieredze saistīta ar žurnālistiku, bet pēc tam viņš veidojas karjeru aizsardzības ministrijā. No politikas departamenta vecākā referenta amata Rinkevičs pāris gadu laikā kļuva par ministrijas valsts sekretāru, kad viņam bija tikai 23 gadi. Šajā amatā viņš nostrādāja 11 gadus. Politikā Rinkevičs startējas 98. Gadā no partijas Latvijas ceļš. Kad Latvija sāka sarunas par iestāšanos NATO, Rinkevičs kļuva par Latvijas delegācijas vadītāja Māra Riekstiņa vietnieku. Un pēc tam divus gadus vadīja NATO valstu un valdību vadītāju sanāksmes organizācijas biroju. 2008. Gadā Rinkevičs kļuva par tā brīža valsts prezidenta Valda Zatlera kancelējas vadītāju. 11. Gadā viņš pēc Saeimas ārkārtas vēlēšanām kļuva par Zatlera reformu partijas virzītu bezpartijisku ārlietu ministru Valda Dambrovska valdībā, bet pāris mēnešus vēlāk arī kļuva par Zatlera reformu partijas biedru. Pēc ārkārtas vēlēšanām partija piedzīvoja strauju reitingu kritumu un 13. Gada nogalē vienojas 12. Saeimas vēlēšanas startēt kopā ar partiju vienotību. 2014. Gadā virkne reformu partijas biedru, tajā skaitā Rinkevičs, iestājās vienotībā. Kopš tā laika Rinkevičs, kā vienotības politiķis, savu amatu ir saglabājis arī Laimdotas Straujumas, Māra Kučinska un Krišeņa Kariņa valdībās. Šā gada maijā jaunā vienotība izvirzīja Rinkeviču valsts prezidenta amatam, kurā viņš tika ievēlēts ar jaunās vienotības un opozīcijā esošo partiju Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajā balsīm. Šim balsojumam sekoja krīze koalīcija, kas noveda pie Kariņa atkāpšanās un jaunas valdības veidošanas. Prezidenta kungs, laipni lūgts Kāpēc studijā. Paldies. Un pirms mēs ķersimies pie valdības veidošanas procesa, es gribēju noskaidrot jūsu reakciju uz Eiropas prokuratūras kriminālu procesu, kur ietveros otrdien tika aizturēts Valmieras mērs un līdz vakardienai jaunās vienotības valdes loceklis Jānis Baigs. Tur īsumā skatītājiem ir aizdomas, ka vairāk nekā 4 miljonu eiro pretiesiski iegūti no Eiropas reģionālas attīstības fonda. Jūsu reakcija? Notiek izmeklēšana. Man nekādas citas informācijas izņemot tas, kas ir izskanējis medijos, nav. Es varu tikai gaidīt, kāds būs tas rezultāts. Es ļoti labi atceros, un es arī to teicu 8. jūlija uzrunā Saeimā, ka mums ir bieži daudz bijušas izmeklēšanas krimināla procesi, kas dažreiz ir beigušies ar notiesājušiem spriedumiem, dažreiz vispār nav nonākuši līdz tiesai vai attaisnot. Tāpēc es šobrīd nevaru nekādā veidā reaģēt, ne pozitīvi, ne negatīvi, kaut kādā veidā, ko teikt līdz brīdim, kamēr nebūs vairāk skaidrības. Jūs varat paust satraukumu? Es nevaru paust satraukumu, tāpēc, ka man vienkārši nav informācijas, ja kura veida izmeklēšana liecina, ka ir nopietnas aizdomas. Bet arī visa mūsu līdzšinējā pieredze un prakse parāda to, ka dažreiz starp to pirmo ziņu un pēc tam to, kas ir noticis tālāk, ir notikusi jebkāda veida attīstība. Katrā gadījumā es saprotu, ka tā informācija, kas šobrīd skan presē, tā informācija, ko mēs dzirdām arī no Korupcijas novēršanas apkarošanas biroja, ir ļoti, ļoti ierobežot izmeklēšanas interesēs. Un vēl viena lieta, kas ir būtiska,
arī valsts prezidentam ir jābūt ļoti uzmanīgam savos izteikumos, lai nekādā veidā nec ietekmētu izmeklēšanas procesu, nec arī kaut kādā veidā, teiksim, radītu pēc tam iespaidu, kā mums dažreiz ir bijis, ka attiecīgas personas sūdzās Eiropas cilvēktiesību tiesā, ka nu jau ir pausti kaut kādi viedokļi, un tādēļ viņas ir saukts pie atbildības tikai politisku kaut kādu spiedienu rezultātā. Kā bijušais ārlietu ministrs, es esmu daudz reizes saskāries ar šādām lietām. Tā kā es vienkārši gaidu vairāk informācijas, es gaidu pēc iespējas ātrāk izmeklēšanas noslēgumu un skaidrību. Ja vainīgs saņems sodu, ja nevainīgs tiks attaisnots, un tā arī būs. Jūsu atturīgo komentāru, es domāju, ka sabiedrība saprot, bet jautājums ir par klusumu no Jaunās vienotības. Jo nu, tur gan informācijas nav, neko nekomentēs. Vakar arī panorāmā mēs redzējām, ka neviens baikam nav zvanījis, neko prasījis. Visi pēkšņi aizmirsuši tuva kolēģa telefonu. Un vai tā ir adekvāta reakcija no politiskās partijas? Es domāju, ka politiskai partijai pašai ir jāsaprot, ka tādos gadījumos ir ļoti skaidri jāpauž savu pozīciju. Ja es nemaldos, tad laikam vakarā izskanē informācija, ka Baika kungs ir sevi atstatījis no valdes locekļa. Acīm redzami, tad šis ir tas pirmais solis, kas ir sagaidīts. Es gribētu teikt tā, abstrahējoties no jebkuras partijas, es domāju, tas ir pašu partiju interesēs skaidri novilkt līniju, ka kamēr nav beigusies izmeklēšana, sevišķi cilvēks atrodas lemjošos amatos arī partijā, ka šis cilvēks neturpina šo savu darbību. Tas ir gan viņa interesēs, gan partijas interesēs. Kāpēc, kurš tur kaut ko nav zvanījis? Nu, es pieļauju arī, ka varbūt ir tās bažas, ka partijā jau ir amatpersonas, kam ir tieša ietekme arī valsts drošības un tieslietu blokā, ministri, arī ministra prezidents. Un jebkura tāda zvanīšana un rīcība varētu arī tikt iztulkota, kā mēģinājums kaut kādā veidā iejaukties. Bet es saprotu, ka jūs nu, mazliet kritizējat partijas nostāju, ka viņam vajadzētu būt stingrākiem. Es nosaku to principu, kāds, manuprāt, ir nepieciešams jebkurai partijai. Bet jaunai vienotībai kādā veidā pilda vai nepilda. Viņiem ir skaidri jādefinē sava attieksme šajā konkrētā gadījumā. Tas, ka vakardien, vismaz vakarā izskanēja ziņa, ka Baika kungs nepiedalās tālāk kaut kādos ar lemšanu saistītos procesos, tā ir pozitīva ziņa, vai to vajadzēja darīt ātrāk. Es pieļauju, ka teiksim, nu, tāda normāla civilizēta Eiropas praksa prasītu rīkoties nedaudz ātrāk. Jā. Un tad turpināsim par valdības veidošanu. Pirms prezidenta vēlēšanām, prezidenta vēlēšanu laikā īsi pēc, gan politiķi daudzi, gan arī novērotāji runāja par to, ka nu, lūk, ir šīs progresīvo un Zaļo un Zemnieku savienības balsojums par jūsu kandidatūru. Acīm redzami, ka viņi saņems par šo tādu kā pateicību varas veidolā. Visi noliedza, 3 mēnešus noliedza, beigās mēs arī esam nonākuši šajā situācijā, kur mēs redzam, ka tie, kas nobalsoja par jums, tie arī ir šobrīd pie varas, pārējie nav. Vēl jau nav pie varas, vēl jau mēs gaidām to balsojumu, bet nu jā, es sapratu to jautājumu. Diez vai balsojums izvērtīsies citādāks, tas būs liels skandāls, bet jūs, vai jūs šobrīd esat gatavs kaut kādā veidā atzīt, ka šie procesi ir saistīti tomēr? Ziniet, visvairāk par to, protams, izsakās cilvēki, kas tur galīgi nebija klāt, bet kuriem, protams, ir kaut kāds zināms arī tāds rūktums un aizvainojums. Ir divas lietas, ko es varu pateikt. Un viena lieta ir tā, ka bija vienam no noslēpums šis te politisko konsultāciju process, par kur diezgan daudz ir runāts 10. maijā, pēc tam es vispār neesmu, ņemot vairāk, ka 11. maijā man kandidatūra tika oficiāli pieteikta, piedalījies nekādās sarunās, un apzināti to neesmu darījis, bet kas tajā brīdī bija skaidrs, un kāpēc es teiktu, ka ne, nav tik acīm redzami, kā varbūt viens otrs grib to uzdot. Ja būtu šāda politiska vienošanās, tad visticamāk mana kandidatūra tika izvirzīta no visām trim
partijām būtu skaidrība, taču bija mazliet savādāk. Bija progresīvo kandidāts, ZZS līdz pat 30. maijam skaidri savu pozīciju nepauda. Un otra lieta, viss tas ļoti mokošais process vasarā parādīja, ka nu, nebija tā precīzi, kā tagad viens otrs mēģina teikt, ka bija izveidota koalīcija. Es pat teiktu, ka no tām konsultācijām, kas man bija augusta vidū, tā dramatiskā situācija, kad atcerieties, tur bija tikšanās starp apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības politiķiem un jaunās vienotības politiķiem, bija mēģinājums vēlreiz dot restartu. To man ministra prezidents apliecināja savā kabinetā, ka viņš mēģinās tomēr strādāt ar šo te, nu, jau aizejošo koalīciju, bet uzstādot savus principus. Pēc tam viņš uzreiz pēc tikšanās kabinetā tos principus arī izstāstīja preses konferencē. Un tad gan man liekas kaut kur kaut kas aizgāja greizi, bet tika acīm redzams saiknes vismaz nu, tajā līdz maija vidum nebija. Kā tas izvērtās? Tur ir kas cits apakšā. Es domāju, ka, atcerieties, es esmu diezgan daudz teicis preses konferencēs. Partijām ir jāsaprot, vai tas bija simptoms vai cēlonis. Tomēr acīm redzot, tas bija cēlonis, ka gan prezidenta vēlēšana process, gan arī pēc tam šie savstarpie apvainojumi parādīja, ka kaut kas fundamentāli tomēr aizejošajā koalīcijā ir aizgājis greizi. Bet ja mēs runājam par tiem 3 mēnešiem un šo, kā jūs teicāt, mūkošo procesu, tad vai jūs piekritat arī daudzu ekspertu tādam diagnozi, teiksim, tā secinājumiem, ka tie 3 mēneši ir pazaudēti valsts attīstībā un to visu varēja Jā. Daudz ātrāk izveidot? Jā, pilnīgi piekrītu. Es domāju, ka acīm redzami varēja varbūt saspiest laikā un telpā. Nu, šo te, ko es teicu, partijām ir jāizrunājās krustām šķērsām. To varēja izdarīt divās nedēļās, nu, to sanāca faktiski 3 mēnešos. Ja jūs atceraties, es pat kaut kur jūlijā nu, teicu, faktiski laikam nedēļa pēc stāšanās amatā vai plus mīnus tajā laikā, ka nu, maksimums 15. augusts, bet tad ir jābūt skaidrībai. Sanāca tā, ka 14. augustā tā skaidrība iestājās tikai varbūt ne tādā veidā, kā man jūlija vidū tas likās, jo ministrs prezidents Kariņa kungs paziņot par savu demisiju. Vai jūs prognozējat, cik ilgi strādās šī valdība? Nu, ziniet, kā mums ir ar tām valdībām. Tiklīdz viņas sāk veidot, tā visu uzreiz prognozē ļoti īsu mūžu un saka, ka ilgi nebūs. Tas ir ļoti atkarīgs šobrīd no topošās valdības ministriem. Tas ir ļoti atkarīgs no to partiju vēlmes un spējas strādāt kopā. Es šobrīd atturētos prognozēt kaut kādu valdības dzīves ilgumu. Es varu teikt tikai to, ka daudz ko noteiks tas, cik veiksmīgi viņi sāks tuvāko 2-3 mēnešu laikā risināt tās ļoti sarežģītās problēmas no budžeta līdz tarifiem. Ja sabiedrība redzēs, ka tur ir konkrēti lēmumi, tad es domāju, ka arī valdība jutīs, ka var strādāt, ja viņi sāks mocīties, tad tur ir visādi scenāriji iespējami. Es šobrīd atturētos prognozēt, cik ilgi. Ja mēs runājam par to sastrādāšanos starp valdības partijām, tad viens no tādiem ļoti redzamiem aspektiem ir šie te, teiksim, tādi formāli iespējams mēģinājumi ierobežot iespējamo Aivara Lemberga ietekmi uz koalīciju, kurā Zaļie un Zemnieki ir nozīmīgajā lomā, un tur Evika Siliņa ir spērusi vairākus soļus, tur ir ierobežojums uz ministriju skaitu vai ministrijām, kuras nodod ZZS? Nozarēm kaut kā. Nozarēm, jā, drošības nozares. Atrunāšana, ka neievēlētas personas lēmumu pieņemšana klātienē nepiedalās, apgalvojums, ka tie ministri, par kuriem būs aizdomas, ka viņi pilda kaut kādas Lemberga kunga norādījumus, tad tos varēs atsaukt. Vai jūsuprāt, ar šiem soļiem ir pietiekami, vai tas tomēr ir formāli, kā saka daudzi cilvēki, kas ar Lembergu ir strādājuši? Ziniet, ir divas lietas, kuras es uzskatu, ka ir pilnīgi pareizi un īstenībā attiecās ne tikai uz vienu, otru vai trešo personāžu. Tam ir jāattiecās gan uz jaunās vienotības politiķiem, kuriem ir kaut kādas izmeklēšanas vai kaut kāda procesa, uz progresīvo politiķiem, ja tādi būs, uz ZZS politiķiem. Un tās ir divas. Pirmā ir, ka tādi cilvēki lēmumu pieņemšanā,
tas ir koalīcijas padoms vai kāda veida citas darba grupas vai sanāksmes, ne tikai koalīcijas padoma, bet svarīgi arī, kas notiek taisa darba grupās, par kurām varbūt mazāk ziņo mēdījiem, par kurām es mazāk zinām, bet tās ir daudz būtiskākas dažreiz nekā tās formālās tur fondu grupas vai kā nu viņas tur sauc nodokļu grupas, ka tur tiešām nav neviena. Un tā jau nu, tad tiešām ir gan ministra prezidenta kandidātas, ja topošās premjerministras atbildību to pieskatīt. Un otra lieta, tiešām tie ierobežojumi Nacionālās drošības un tieslietu bloka ministrijās, tie ir pareizi. Tagad atbildot uz šo jautājumu, vai tas ir formāli vai nē, ziniet, es teiktu tā, to mēs tagad teorētiski varam daudz diskutēt, bet tikai praktiskā darbība reāli parādīs. Un tikai tad, kad parādīsies pirmais mēģinājums kaut ko ietekmēt, un ja, teiksim, to uzķers vai no opozīcija vai mēdī, un šai ziņā man pat varbūt jāsaka priecēt tas, ka ir spēcīga opozīcija, kas sakos līdz ļoti stingri, un ja tad nebūs tā reakcija, tad visas teorētiskās konstrukcijas galīgi nebūs, teiksim, jēdzīgas. Es teikšu tā, tikai praktiskā darbā mēs varēsim pārliecināties, vai un kā, Nu, šis mehānisms, kas ir uzkonstruēts, spēs arī sev darbā pierādīt. Nu, par daudzām lietām gan mēdī, gan arī iespējams daļa no politiķu uzina tikai ar laika nobīdi, jo, un kāpēc es to jums prasu, jo ja ir kāds cilvēks, kas ārpus Zaļo un Zemnieku savienības tiešām zina, kā tas aparāts pēdējos gados ir strādājis, esat jūs, jo jūs vadījāt gan Valda Zatlera, Kancelē laikā, kad Lemberga ietekme bija ļoti liela un vēlāk mēs oligarku sarunu atšifrējumos ieraudzījām, cik liela, gan jūs bijāt vairākās valdības kopā ar ZZS kopā, arī kopā ar ZZS ministru prezidentu strādājāt. Un te ir jautājums, vai, nu, ja kādam ir spējas paredzēt, vai būs šī ierobežojuma strādās, tad nu, jums ir jāzina. Nu, tāpēc es arī teicu, ka ir divi aspekti, kas man tomēr liekas diezgan labs mehānisms. Tādēļ, ka neaizmirsīsim, ka savulaik, jā, jums ir taisnība, šķiet, ka 2014. Gada janvārī tika izveidot Lendotas straujums valdība, un tad ZZS bija arī daļa no koalīcijas, un labi, teiksim, Prezidenta institūcija tik daudz ikdienas lēmumu pieņemšanā nepiedalās, un arī viena otra lieta, patiesību sakot, es arī interesi lasīju pēc tam presē ar gadu nobīdi, to mēs vienkārši tā brīdī nezinājām. Tad, teiksim, tā lēmumu pieņemšana bez cilvēkiem, kas nav ievēlēti Saeimā vai nav Saeimas iecelti, tas tomēr ir viens aspekts, un otrs aspekts, ka nu, maksimāli tiek pasargāta tā drošības un tieslietu nozaru darbība, bet vēlreiz tas ir tas, kas nebija. Vai tas strādās? To es varu tikai atbildēt, tā kā es atbildēju iepriekš. To mēs redzēsim praktiskā darbībā. Jo tas līdz tam nebija. Šāda veida principi ir pirmo reizi. Viņi nav testēti. Neviens viņu nav testējis. Viss pārējais ir teorētiski saruna. Labi, nu, vērosim to praksi, un ja mēs pārējām pie tās praktiskās daļas, tad divas lietas šobrīd ir skaidras ministru kabineta sastāvs, par kuru tuvākajās stundās nobalsos visticamāk Saeima un valdības deklarācija. Un abas šīs lietas sabiedrība ieraudzīja pēc būtības nu, pēdējā brīdī. Divas dienas pirms balsojuma mēs uzzinām, kas būs ministri, un kādi ir tie darbi, kurus apņemas paveikt jauna koalīcija. Vai jūs prāt, tā ir laba praksa? Es jau presa konferencē trešdien atbildēju, ka es tomēr arī būtu vēlējies, lai sabiedrība redz ministru kandidātus nu, divas, trīs dienas vēl ātrāk nekā tas bija. Protams, ar teorētiski daudz runāt, kas ir tas pietiekamais laiks. Par valdības deklarāciju ir tā, ka... Nu, Teiksim, es neatceros gan daudz tādas valdības, kas valdības deklarāciju būtu publiskojušas nu, nedēļas trīs pirms balsojuma. Bet nu ne divas dienas. Es gribu teikt, ka es tajā valdības deklarācijā atrodu kaut ko, kas man liekas ir labi, un tas ir tas, ka tā ir gan īsa, kas nav tik labi, ka tur ir diezgan daudz deklaratīvas frāzes un nav pārāk daudz konkrētības. Es saprotu,
ka varbūt tiešām ir tā jaunā pieeja, ka katru pusgadu liksim pa konkrētiem darbiem, redzēsim. Bet redziet, tas, kas teiksim, nu, varbūt arī man tā pieredze var traucēt. Es esmu redzējis ļoti daudz un dažādas veidus, kā top valdības deklarācijas un kā top valdības. Tad, kad iepriekšējā valdība tapa 2,5 mēneša, tas bija pa garu un tie teksti bija pa garu un tad arī nebija labi. Tad ministru sastāvs īstenībā pēdējais jau arī nebija neko tur ātrāk pirms tā saimes balsojuma bijis. Manuprāt, ka šis nu, ir tas gadījums, kad atkal kaut kur varbūt viss tas process parāda, ka lai arī it kā daudz mēs runājām par tiem 3 mēnešiem, ka nu, viss jau ir bijis skaidrs, ka beigās jau ļoti daudz lietas bija tik neskaidrs, ka kaut kur beigās pat man brīžiem ar visu to, kas tomēr nu, tā kā politiku drusku zinu, tā kā man likās, ka patiesību sakot, neviens īsti pat nebija gatavs tam, ka beigās šī Kariņa kunga valdība tik strauji tomēr sabruks. Man pat radās tāds iespējas no visām sarunām pilī, kas man bija ar visām partijām, lai cik tas jocīgi arī neskanētu. Un tad laikam es iejaucos ar to, ka es pateicu, ka valdībai tomēr ir jābūt līdz septembra vidum, jo mēs nevaram vairs skaitīt. Labi, slikti, bet ir vajadzīgi lēmumi un tagad. Tajā, kā jūs pats minējāt deklarācijā, neskatoties uz to jūsu no uzstādījumu, ka jābūt konkrētiem punktiem un izpildes termiņiem un paskaidrotam, kas tiks darīts, ir kaut kādas konkrētas lietas, ko jūs nesagaidījat, kur jūs gribētu būt redzējis to termiņu vai konkrētību? Es būtu labprātāk redzējis vairāk konkrētības saistībā ar sabiedrību tiešām satraucošiem jautājumiem. Piemēram, tiem pašiem tarifiem, tiem pašiem, teiksim, viena lieta mēs risināsim, otra lieta, kā mēs risināsim, kad mēs risināsim. Es saņēmu mutisku apliecinājumu, ka tas tiks risināts burtiski tuvāko nedēļu laikā, bet man ir sajūta, ka vēl līdz galām varbūt nav skaidrība, kas būs precīzie mehānismi, jo ir skaidrs, ka vienkārši tarifu atcelšana nenotiks, un tur jau ir pamats, kāpēc tas nenotiks, bet kā to darīs, tas ir cits lieta. Otra lieta, nu, burtiski vakardien Eiropas centrālā banka paziņoja par kredītu procentu pieaugumu. Ja es zinu, ka ir divas lietas, kas tiek apspriestas, viena ir tātad likums par kredītu procentu pieaugumu ierobežošanu, manuprāt, atbalstām lieta, otra lieta par šo te banku nodokli. Nu, tur es saprotu, ka nebūs tas Lietuvas variants, bet tiek runāts par Igaunijas variantu. Labi, tā ir tā vēl viena lieta. Konkrētas lietas, kas man, piemēram, apmierina, ir austrumu robežu žoga izbūta, tas ir skaidri pateikts, kas man vēl nav līdzgalam skaidri pateikts, ir, piemēram, kā mēs stimulēsim iekšlietu sistēmas gan darbinieku atalgojumu pieaugumu, gan finansējumu. Tas ir, protams, 2024. Gada budžeta jautājums. Es saprotu, ka varbūt nevar prasīt daudz lietas, kas būs rīcības plānā. Bet nu, ir arī lietas, teiksim, kuras, nu, es saprotu, ka varbūt nav konkrēta deklarācija ierakstīts, bet nu, ir kā darāmie darbi cilvēktiesību standarta jomā, tā apņēmība ir. Tāpēc nu, nav tā, ka viss ir slikti vai viss ir ļoti labi. Viena no lietām, ko mēs neesam ieraudzījuši šajā deklarācijā, kas iepriekšējā valdībai atkal bija prioritāra, ir skolu tīkla šī sakārtošana. Tur ir tāds apaļas frāzes par visas sistēmas finansēšanas to modeļu izveidi, bet šī konkrēta problēma ar skolām, kur mazu skolēnu skaita dēļ tās kvalitāte ir zema, jā. Tas tur nav. Un ziniet, es teiktu tā, varbūt, ka mani tomēr daudz nopietnāk ir ietekmējušas tās vizītes reģionos, kā varbūt pirms pusgada, ja es būtu šajā studijā. Manuprāt, ka šeit gan es nepārmestu valdībai to, ka ir drusku apaļāks tās frāzes, 3 iemeslu dēļ. Pirmā lieta, ko es tagad esmu redzējis praktiski, runājot ar cilvēkiem, runājot ar skolotājiem, runājot ar pašvaldību cilvēkiem, pie tam faktiski izkliedēt visā Latvijā no Kurzemes līdz Latgalei. Jā, skolu tīkla sakārtošana, tāpēc es arī savā paziņojumā teicu samērīgi, un saprātīgi,
viņai ir jāiet līdzi, un to nevar atlikt uz pēc tam kopā ar jautājumu, kā tas skolēns līdz tai labajai kvalitātei tiks ceļi un autobusi. Un ja man Krāslavā saka, ka ir baigi forši runāt par zaļo kursu un piedāvāt mums autobusu ar elektrodzinēju, un viss ir skaisti, bet tikai viņš līdz Rīgai neiet visu 4 stundas, bet tur kaut kādas 8, tāpēc, ka vienīgā uzpilde ir Jēkabpilī, tad tomēr šeit tam skoltīkla sakārtojumam ir jābūt kompleksam kopā ar ceļiem un autobusiem. Varbūt tās apaļās frāzes nesasteidzot uzreiz ieliekot kaut kādu tur 1. Decembri vai 1. Februāri, varbūt tas nav tas pats sliktākais. Šajā gadījumā es pat būtu ļoti, ļoti šobrīd piesardzīgs, un ja tas man nāk varbūt tāpēc, ka es varu pa to pavīpsināt, esmu atklājis lietas, kuras man Kārlietu ministram ir gājuši secēni. Nu, mēs gaidīsim tad šos risinājumus. Tagad jāsaka, ka skola tīkls vispār kā koncepts nav pieminēts deklarācijā kā tāds, bet nu, gaidīsim laikam to rīcības plānu. Kas ir atkal tā ziņa? Izglītības un zinātnes ministri paliek amatā. Un es domāju, ka viņa paliek amatā arī ar apņēmību turpināt iesākto, bet, protams, varbūt arī precizējot dažas lietas. Tā kā, jā, piekrītu, gaidīsim tiešām to rīcību arī šajā jomā, bet, kā es teicu, saprātīgi un samērīgi. Vēl daži jautājumi par personālajām, jo nu, liela diskusija šonedēļ izvērtusies par klimata enerģētikas un, laikam jau tagad jāsaka, arī vides aizsardzības ministru ZZS policija Kasparu Melni visticamāk tad apstiprinās. Šodien nu, divas problēmas tur ir, kas tika piesauktas. Viens ir, ka ne tikai pirms gada viņš ir balsojis pret šīs pašas ministrijas izveidošanu, bet arī nosauc to par budžeta naudas izšķērdēšanu. Tas ir viens. Un otrs ir vides organizāciju protests, kurus atsaucās uz nākamā ministra pretošanās dabas atjaunošanas regulē. Jūs saskatat tur problēmu? Vai šis ir kvalitatīvs darbs sastādot ministru kabinetu? Ziniet, viņiem būs fantastiski iespēja pierādīt, ka šī ministrija ir nevis budžeta tēriņš, bet budžeta iegums. Bet jūs redzat ļausim, riskus? Ļausim ministru kabinetam strādāt. Es nekomentēšu nevienu izvirzīto ministru. Es ļaušu visiem ministriem, jo ir arī par citiem ministriem bijusi kritika, bet tam diezgan nopietni. Es ļaušu viņiem visiem strādāt un viņu darbu es tomēr esmu gatavs vērtēt pēc kāda laika, kad būs iespēja paskatīties, kā es strādāju kopā valdību un atsevišķu ministru. Tā kā es atsakos no jebkuru ministru šobrīd apspriešanas. Labi, par ministriem nē, bet mums arī ir vēl viens amats, kas gan šodien visticamāk, cik saprot, nebūs apstiprināts, bet ir arī saimnes priekšsēdētājs ZZS pārstāvis Gunārs Kūtris. Un tur tad, nu, tur ir tā, šim amatam, šim cilvēkam šajā amatā ir nozīmīga loma arī ārpolitikā. Tur ir ārvalstu vizītes, citu valstu delegāciju uzņemšana. Tā ir viena no amatpersonām, kas starptautiski reprezentē valsti. Un te ir atkal ir jautājums. Zaļo un zemnieku savienība, partijas, politiskais spēks, kas nav norobežojies no sankcijām, ASV sankcijām pakļauta Aivara Lemberga. Jūs saskatat tur riskus? Saima pati lem par savu amatpersonu ievēlēšanu. Saimas atbildība ir tā, ka viņa izvērtē paši tos labākos, kas no viņiem ir, un tad arī attiecīgi balsojumā lem par to, kurš tad var ieņemt gan saimas priekšsēdētāju, gan komisiju priekšsēdētāju amatu. Es tomēr respektēšu varas zinām dalīšanas principu. Es nebūšu tas, kas diktēs tagad saimai kādus priekšstāvis, kādos amatos iecelt. Bet tā ir, protams, arī saimas atbildība izvēlēties labākos. Nu, diktēt es jums nu, nepiedāvāju, bet izteikt viedokli vai... Es atbildēšu jautājumu. Labi, es pamēģināšu vēl mazliet no citas puses, jo saimas priekšsēdētājs ir arī cilvēks, kas pilda prezidenta pienākumus laikā, kad prezidents ir vai nu apslimis, vai nu ir atvaļinājumā ārpus valsts un tā tālāk. Vai jūs uzticaties Kutra kungam šajā lomā? Satversme precīzi nosaka to, kādā veidā funkcionē Latvijas valsts. Un valsts prezidents neizvēlās savu vietnieku, teiksim, tajā brīdī, kad viņš ir ārpus valsts vai viņš slimo. Es vienkārši
atbilstoši satversmei rakstu paziņojumu, ka es dodos ārpus valsts ap citu. Tāds paziņojums, man liekas, ir arī šodien Latvijas vēstnesī vai vakar bija par to, ka es dodos vizītē uz ASV uz nedēļu un ka manu vietu pildīs saimnes priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Tas ir satversmei noteikts un piedodiet, bet vienkārši šādu jautājumu komentēt, kam es uzticos, kam es neusticos. Es uzticos Latvijas satversmei, kurai ir noteikti skaidri principi un es uzticos tam, ka saima izvēlās labāko priekšsēdētāju, kādu tā var izvēlēties, nobalsojot ar vairākumu. Viss, saprotiet, tas būtu kaut kāds mazliet absurds, ja mēs te sāktu tagad kaut kādus komentārus par to, kas ir demokrātisks process. Mēs varam politiski uzticēties vai neuzticēties kādam vēlēšanās, bet tas būtu pilnīgi bezatbildīgi no valsts augstāko amatpersonu viedokļa. Tagad vēl pirms vispār kāds ir A – ievēlēts, B – sācis strādāt, C – ņemties tagad par tēmu, kas ir uzticība, kas nav uzticība. Tā ir saimes atbildība ievēlēt labākos, un man saskaņā ar satversmi ir atbildība rīkoties tā, kā to satversmes panti nosaka. Dodoties kaut kur vizītē, attiecīgi paziņot, ka manu vietu atbilstoši satversmes noteiktam pantam pilda konkrēta saimes amatpersona. Šā gadījumā saimes priekšsēdētājs, dažreiz pat tas ir saimes priekšsēdētāja biedrs, tad ja saimes priekšsēdētājs arī vizītē. Tā kā, ziniet, es saprotu, ka ir vēlme tagad taisīt tādus tiešām asums un meklēt kaut kādas iespējas valsts amatpersonām, sevišķi augstākām amatpersonām, tomēr ir jāievēro augstākas valsts intereses, ne tikai konkrēts politiskais, tā saucamais tākošais moments. Nu, tur ir daudz Kutra kunga politiskajā vēsturē ir īstenībā daudz tādu momentu, par kuriem varētu diskutēt, bet es jau saprotu, ka jūs neatbildēsiet arī, ja es minēšu vēl citus argumentus un jautājumus. Bet ja mēs runājam tad par šiem valdības darbiem, atgriežoties pie deklarācijas un tiem solījumiem un arī tematiem, kas jums ir svarīgi, tad viens no darbiem, ko valdība apņēmas šogad jau izpildīt, ir kopdzīves likuma regulējums. Es man liekas pārkopēju no tās, bet nu, jebkurā gadījumā, neieslīkstot detaļās, tur ir dažādi varianti, ir pieminēti. Vai jūs varat pateikt, kas jūsuprāt, kādam saturam šajā regulējumā ir jābūt? Vai jūsuprāt, ir jābūt tādam saturam, kurš patiesi pielīdzina viendzimumu pāru tiesības laulāto tiesībām? Pirmkārt, es domāju, ka mums ir beidzot tiešām vienalga kādā formā. Man liekas, mēs par to diskutējām, vai ar jums, vai ar jūsu kolēģi, arī šajā studijā, arī pirms ievēlēšanas. Beidzot ir jāspēr tas solis, un vai nu ar vienu likumu, vai ar likumu pakotni. Nav tik būtiski. Ir jādod vienādas tiesības visiem. Otra lieta, mēs nevaram šobrīd runāt par to, ka, un es zinu, ka ļoti daudz oponenti visam šiem regulējumu to izmanto katru dienu, ka tas ir, kā lai saka, laulības institūts. Laulība ir definēta satversmē, patīk vai nē, satversme šobrīd neviens negrasās grozīt, bet manuprāt, ka tam regulējumam ir jābūt tik precīzam un plašam, ka viņš atrisina visas problēmas, kas vienalga viendzimuma vai, nu, teiksim, formālā laulībā neesošiem dažādu dzimumu, divu dzimumu cilvēkiem rodās no tiesībām saņemt informāciju par pacientu stāvokli ārstniecības iestādē, līdz pat arī pienākumam izvairīties no interešu konflikta. Tur nav tikai tiesības, tur ir arī pienākuma daļa. Vai tas pilnībā, nu, šis regulējums nosedz laulības kaut kādā veidā definīciju institūtu? Es esmu runājis ar tieslietu ministri, tad, kad viņi bija pie maniem un jautāja, cik tā šī lieta ir. Nu, tas vēl bija iepriekšējās valdības laikā. Viņi teica, ka pakotne esot principā gatava, viņi gaidot, kurā brīdī tad saksēs. Tā brīdī, man liekas, valdība nebija kritus, viņi gaidīja saimes darba atsākumu. Un viņi teica, ka tur visi šie praktiskie jautājumi tiks arī atrisināti. Vai tam ir jābūt precīzam laulības institūta, nu, kaut kādām
otram izdevumam vai kopijai. Es domāju, ka tad tur ir ļoti precīzi jāskatās un gandrīz jāvāk ar pirkstu, bet no, laulība var slēgt arī baznīcā. Latvijā, cik es zinu, baznīca vēl pagaidām viendzimumu laulības neslēdz. Un es tomēr būtu ļoti uzmanīgs. Es teiktu, ka man vairāk un principiāli šoreiz ir nozīmīgi tas, ka tiek aizsargātas tās tiesības un nodrošinātas tiesības visiem vienādi, bet es negribu uzsākt diskusiju un kaut kādā veidā radīt vēl papildus problēmas par to, kas ir ierakstīts satversmē. Bet tiesību un aizsardzības apjomam ir jābūt tādam, kāds ir faktiski vidējais Eiropas standarts. Un, diemžēl, tas vidējais Eiropas standarts arī ir diezgan dažāds. Viena atzīst pilnībā laulības, citiem ir tikai šis partnerattiecību regulējums. Es domāju, ka mūsu valsts šobrīd nav tur, lai mēs runātu par kaut kādu laulību atzīšanu. Tas ir satversmes vienkārši grozījums, un satversmi šobrīd neviens netaisās grozīt. To mēs labi redzam. Nu, mans jautājums bija tieši par tiesību pielīdzināšanu, lai būtu viss tas pats, ko šobrīd var izdarīt dažādu dzimumu cilvēki aizejot un uz... Tam ir jābūt tādam, kur neviens nav diskriminēts. Vai tas ir tieši viens pret viens, kā tas ir šobrīd laulības institūtā, vai tur ir kaut kādas nianses. Ziniet, labāk tad jāaicina eksperti studijā, bet tam ir jābūt tādam, kur neviens nekādā veidā tālāk vairs netiek diskriminēts. Vai tas atbilst vai neatbilst, es tiešām neesmu jurists, man būs grūti šobrīd varbūt aiziet kaut kādās niansēs. Es vēl vienu tādu precizējušu jautājumu par šo, jo es runāju ar cilvēkiem, kas dzīvo šādās ģimenēs un kādas ir viņam problēmas, un tur daudz problēmas attiec tieši uz tajā brīdī, ja ģimene ir bērni, tad aizbraukt ar kopīgo bērnu uz slimnīcu, reģistrēt kā apgādājumu, pretendēt uz saskarsmes tiesībām, ja gadījumā pāris izšķīras, tad šīm visām lietām tur arī būtu jābūt šajā pakotnē vai likumā? Nu, redziet, te ir tāds jautājums, ko es vēl neesmu arī sapratis, vai tas būs pakotnē vai nē, un tas ir diezgan nopietnas diskusijas. Jautājums laikam, kas būs Saeimā, kas notiek ar šo te satversmes tiesas 20. Gada novembris priedumu par šo te ģimenes jēdzienu iepretīm bērnu adopcijas tiesībām. Tie ir jautājumi, kas šobrīd būs diskutējami likumdevējiem. Un es teiktu, ka mums ir vēl viena situācija, un tā situācija ir tā, ka mums jau ir arī jāatdzīst citās Eiropas Savienības valstīs attiecīgas, slēgtās partnerattiecības laulības. Es teiktu, ka šis būs jautājums, par ko es sagaidu arī diskusiju gan Saeimā, gan, nu, manuprāt, ir lietas, kurām būtu jābūt skaidrām, vienādi vai otrādi. Pelēkai zonai nav jāpaliek, jo jūs ziniet, ka šobrīd notiek ar Mēs tā esam skatījušies, mums jau tagad tiesas, balstoties uz satversmes tiesas spriedumu, lem par ģimenes faktu atzīšanu. Tas interesantais ir tas, kas notiek, ja tā ģimene pajūk. Kurš tad lem par šī fakta izbēgšanu? Tas ir vēl arī neatrisināts jautājums. Es šobrīd tiešām gribētu cerēt, ka tiklīdz kā valdība izveidos un Saeim pie tā sāks strādāt, tad tiešām par šiem jautājumiem būs ne emocionāli, ne kā lai saka, ideoloģizēta, bet vienkārši juridiski korekta diskusija, lai vēl neradītu vairāk traumas gan tiem, kas ir par, gan tiem, kas ir pret, bet lai vienkārši maksimāli korekti atrisinātu šos jautājumus bez lieka trokšņa. Arī izvērtējot un izdiskutējot tos jautājumus, ko jūs minējāt. Es tagad negribētu, pirms šī diskusija nav notikusi, varbūt sākt komentēt to vai citu aspektu. Ja jūs redzēsiet, ka šis neiet uz priekšu, jūs aktualizēsiet? Jo tas, tur ir pavisam konkrēts termiņš, 31. Decembris. Nu, es redzēšu, kā tas notiek tajā brīdī, kad ja šie likumi tiks pieņemti, viņi nonāks uz prezidenta galda parakstam, un man ir ļoti, augstas kvalifikācijas juridiskā padomniece, kas ir pārstāvis Latviju Eiropas cilvēktiesību tiesā. Es noteikti konsultēšos ar viņu, bet es šobrīd neskriešu notikumiem pa priekšu, kamēr mēs šobrīd pat neesam redzējuši nevien šos piedāvātos likuma grozījumus un likuma pakotni.
Vēl viena lieta, kas iespējams saistītā jomā šonadēļ sabiedrībā izvērtās diezgan liela diskusija par metodiskiem materiāliem skolā, kas palīdz skolotājiem atbildēt uz bērnu jautājumiem, ja gadījumā viņiem ir jautājums, kas ir dzimums, kas ir dzimte, un par visu šo, un par daudziem vēl tematiem. Un tad jūs tur redzat pamatu šai diskusijai un satraukumu, vai ne? Un ziniet, es redzu pamatu diskusijai divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, tas, kas mums brīžiem notiek ar tādiem diezgan emocionāli jūtīgiem jautājumiem. No vienas puses ir vēlme iet uz priekšu straujiem soļiem un ir eksperti arī ļoti dažādi, kā mēs redzam un kā mēs zinām. Un, protams, viena eksperta saka, ka tie otri eksperti nav īsti eksperti, un tas arī nav īsti pareizi. Ja? Es domāju, ka vienkārši uzlikt kaut kādus metodiskos materiālus par viņiem varbūt, kā es tagad saprotu no tās informācijas, īsti nerunājot arī ar dažādām ekspertu organizācijām, vienkārši izlikties, ka vecāku bažām un vecāki ļoti dažādi nav pamata, tas nebija pareizi. Tā nedrīkst darīt. Un tas nav labi arī no tādas labas pārvaldības viedokļa. Var patikt, var nepatikt, kas tur ir iekšā, bet veids, kā tas ir izdarīts, nebija pareizs. Tā vienkārši parādās. Pēc tam ļoti interesanti, ka mums šī diskusija faktiski ir sākusies atkal no tādiem ļoti augstiem emocionāliem toņiem, kas parāda, ka kaut kas ir nogājis greizi. Tā nebija laba prakse, un es domāju, ka pēc mazliet mierīgākas diskusijas, varbūt pēc kaut kādas tur viena otra materiāla koriģēšanas, varbūt, ka mēs varēsim mierīgi atgriezties pie varbūt korektāka veida, kā šīs ļoti sensitīvās problēmas arī risināt. Piedodiet, varbūt labu gribot, un es zinu, ka ir ļoti dažādi viedokļi no ļoti atbalstošiem, ka tādi metodiskie materiāli parādījās līdz pat ārkārtīgi noliedzošiem, labu gribot, diemžēl sanāca kā vienmēr. Nu, es ļoti gribētu attīstīt šo sarunu, bet mums Droši, ir vēl tikai četras minūtes. Tikai es baidos, ka, redziet, ne man, ne jums nav šīs vienīgās patiesības tādos ārkārtīgi emocionālos jautājumos, un ko es esmu sapratis no visas savas diezgan vētrainās politiskās dzīves un karjeras, ka vienkārši mēģinot tas un skaļi postulēt par vai pret kaut ko vienā lietā, mēs vienkārši iestiekstam. Mēs neprotam normāli, mierīgi atzīt lietas, paņemt atpakaļ, izdiskutēt un mēģināt iet uz priekšu. Un tas attiecās uz visu viedokļu paudējiem. Vēl viens jautājums, kas pēdējās nedēļās bija ļoti karsts un vakar ir daļēji noslēgts. Tādas mums ir šīs nedēļas, bet imigrācijas likuma grozījuma. Trešo reizi gada laikā ir grozīts imigrācijas likums. Vakar Saeimas deputāti tad nobalsoja tādā īpašā steidzamībā, kas jums neļauj neizsludināt šo likumu, un vēl divi gadi ir iedoti tiem Krievijas pilsoņiem, kas agrāk ir bijuši ar Latvijas pasēm vēl divi gadi iemācīties latviešu valodu, bet atkal ne visiem, tikai tiem, kas uz eksāmenu nav aizgājuši attaisnojoši iemeslu dēļ vai nav nokārtojuši. Tagad jautājums, vai jums ir pārliecība, ka šoreiz tas likums būs izpildāms? Jo mēs zinām no PMLP, ka tie ir 5000 cilvēki, kas vispār neko nav darījuši. Nu, tie būs vairāki tūkstoši, kuriem beigsies tulīt visas tiesības, un tad viņi būs jāizraida. Bet ziniet ko, bet man ir jautājums, kāpēc viņi neko nav izdarījuši? Viņi, būdami Krievijas pilsoņi, dzīvo Latvijas valstī. Latvijas valsts likumi ir jāpild. Ja tu pat vispār neesi iesniedzis dokumentus vai pieteicies eksāmenam, tu man pat savu laiku iešlietu ministrs teica, ka tas gan bija augusta video, varbūt tagad ir skaidrība lielāka, ka līdz galam nav skaidrs, jo vispār šie cilvēki dzīvo Latvijas republikā šolīt, varbūt, ka viņi nav sasniegusi tā epnācija. No vienas puses, es nebiju laimīgs, un es tad esmu teicis publiski ar to veidu, kā likums viņus vēlēšanām tika pīnēs. Tad viņš tika grozīts. Tagad mēs faktiski dodam tos divus gadus, jo mēs nevienu šojienu nevajag. Ja tad man ir jautājums, ja cilvēki vispār nepiesaprāts, ja viņi nesaprānēs uzskatīja Latvijas Republikas, ja vēl ir divi gadi iedot. Kā tad Latvijas valsts tālāk būs rēdēt?
Nu, es, bet īsumā tas ir... Nē, bet kā ir, jūs varat atbildēt? Nē, es jums nevaru atbildēt, tas nav mans... Tādā gadījumā Latvijas valstī, tajā brīdī, ja vienalga, ja Latvijas pilsonis nepilda Latvijas likums, viņš saņem sūtu. Vēl divu gadu laikā, kāds vispār man mācanis, nevispār iesniedzu dokumentu. Tad, ir izpildams? Tas jautājums, ko es uzdevu, bija, vai jūsu prāt, šis likums šoreiz ir izpildams? Ir 5 tūkstoši cilvēki vispār neko nav darījuši. Tā ir? Tā ir vai nav? Nu, iemesli tur var būt dažādi. Un divu dēļ laikā nekas nenotiek likums. Labi, paldies, precīzi. Es nesaprotu, kāpēc jūs tik ļoti man parasti par Krievijas pilsoņiem, lai gan man ir viedelis par to. Tas nebija pareizi, kā tas ir izdarīt. Ja mums, mēs paši bieži vien uztraucamies, ka daudzos citos gadījumos Latvijas likuma nepildīšana rada tiesisku nihilismu. Arī šajā gadījumā divi gadi vēl viedokļi ir ļoti precīzs laiks. Un es aicinātu tiešā visus šoreiz aiziet, es domāju, Krievijas pilsoņus parādīt savu labo gribu, vai tad arī saprast, kad acīm redzot viņu lojalitāti. Valstī, kurā viņi dzīvo, nav tāda, bet viņiem vienmēr ir iespēja doties ārpus Latvijas Republikas. Un tādā gadījumā varbūt pietiks beidzot vaimanāt pa lietām, kur cilvēki nav mācījušies valsts valodu 30 gadus, protestējuši pret Latvijas vēlmi jau no 4. Gada izglītības sistēmā izdarīt grozījumus, pāriet uz latviešu valodu, un tagad mēs atgriežamies pie tā, ka viss ir vainīgi, tikai ne viņi. Paldies. Nu, daudz tur ir āču, aiz kuriem varētu aizķerties, bet paldies par jūsu viedokli un paldies arī par to, ka atradāt it īpaši šodien laiku ierasties pie mums. Valsts prezidents KPC studijā Delfi TV. Paldies visiem skatītājiem, gan RTV, gan Delfi TV un arī tiem, kas mūs klausās podcastos Apple un Spotify. Paldies. Un tiekamies pēc nedēļas.